Dažādas rudens veltes šodien varēja nobaudīt Strazdas bibliotekā. Tās visas savāktas tieši ziemai, lai tumšajos mēnešos varētu našķoties ar vēl vasarā un rudenī ievākto ražu. 15 dažādi paštaisīti sāļi un saldi našķi no burciņām ātri vien aizceļoja uz sanākušo degustētāju mutēm, lai tie, kārtīgi izgaršojot, noteiktu Strazdas muižas gardumu 2012. Balsojot par garšu skārpiņām tīkamāko tika atzīts bumbieru ievārījums. Tā recepte jau ir tāda sena vai tā ir šogad pirmo reizi? Nē, vienkārši viņi bija sagatavojušies daudz un krita zemē un nebija kur likt. Un kā es saliku, tā viņi sanāca. Man liekas, ka pa saldu drusciņu, bet ne. Tad jau sanāk, ka tie mēdājiem tas saldums trūkst. No acīm redzot, rūkta dzīve. Strazdas saimnieces dažādas rudens veltes burciņās gatavo katru gadu un atzīst, ka bez tiem augstajā sezonā nav iedomājama gandrīz neviena ēdienreize. Katrā mājā kaut ko gatavo un man šogad ir pilna, man bija jāmeklē burciņas, vēl nebija kur salikt vienkārši. Jūs tik kārdinoši ēdat, kas tad garšoja vislabāk? Sēnīcas. Jūs novērtējat, ka tās saimnieces uz to ziemi ir tā pacentušās un kad pagrabos ir tās burkas ar pašu taisīt kaut ko pašgatavot? No, protams, ka novērtējam. Tas jau ir tikai apsveicam, kad cilvēki gatavojas ziemai, nevis tikai viens ceļš uz lielveikalu, kur sapirkt ja visu gatavu. Ja? Tā ir, es domāju, daudz tā nelaime, ka nemāk novērtēt to, kas mētājas pa zemi, ko var paņemt tepat bez kaut kādiem naudas ieguldījumiem. 10 sāļie un 5 saldie gardumi 6 saimnieču izpildījumā. Bibliotekāra Silvija atzīst, ka vietējie labprāt iesaistās dažādās aktivitātēs. Kas vēl nebija baudīts? Nu, principā, kas man nebija baudīts, banānu ievārījums bija ļoti interesants, ko es nebija baudījusi, bet mans tops bija marinātas sēnītes. Kas varbūt ir tā ģimenes pārbaudītā vērtība, tā recepte, ko ir iecienījuši jau gadījumā? Gan zemeņu, gan aviņu zaptas, tās ir vislabākās. Un brūklenes, tās nu, ir pie... Es, piemēram, asinsdesis nemāk savādāk ēst kā brūklenes zapti. Pagasta iedzīvotāji kopā sanāks jau nākamās darba nedēļas izskaņā, kad notiks lielais Strazdas muižas rūķu burziņš. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.